Re! Viss ēters ir te! Ik gadu novembra un decembra mijā tipogrāfijā Dardedze holografija tradicionāli pulcējas latviešu dramaturgi. Šoreiz tie ir autori, kuru lugas iekļautas jaunākajā oriģināla dramaturģijas krājumā Cilvēks pārns. Tajā apkopotas lugas, kas rakstīts bērnu un jauniešu auditorijai. Tā ir ļoti grūta tēma, jo aptver, teiksim, to, ko domā jaunatne un kā uztver dzīvi bērni, ja, nu, tas ir diezgan liels izaicinājums. Un mēs visi esam cilvēki, mēs visi tādi esam bijuši. Ja. Tomēr mēs mēģinam ielīst tā jauniešu galvās un saprast, ja, kā viņi uztver šo dzīvi. Visas krājumā iekļautās lugas ir neliela viencēliena. Starp to autoriem jau pieredzējuši un iepriekš publicēti dramaturgi. Tādi kā Inese Tālmane, kura krājumā piedalās ar lugu, meitene un lelle. Šis krājums ir apliecinājums tam nekad nesaka nekad, jo es vienmēr teicu, ka es nekad nerakstīšu lugas bērniem. Bet šī ir luga par mūsu bērniem, kuri vairs laikam neprot spēlēties ar lellēm. Viņiem ir tikai viedierīces, viņi tur baro savus zvēriņus, viņiem tur ir savas spēles, bet rotaļlietas ir atstātas novārtā. Dažiem autoriem šis krājums ir debija dramaturģijā, arī 17 gadus vecajām Mikam Lisovskim, kurš radījis lugu par saviem vienaudžiem ar nosaukumu Pēdējais konservs. Tā ir sajūta luga par diviem jauniem cilvēkiem, kuri vairāk kā gadu dzīvo bunkurā, un viņiem ir palicis pēdējais konservs, un tad ko viņi dara, kādas viņu sajūtas, kā viņi viens otru iepazīst, nu, kaut kā tā. Pavisam publicēšanai tika iesniegtas 35 lugas. No tām atlases žūrija krājumam izvēlējās 13. Kriterijs bija aktualitāte, par ko viņi grib runāt, bet ar viņiem pieaugušie nerunā. Un es gribu pievērst uzmanību, ka tiešām grāmata ir ar to vērtīga, ka praktiski tas ir, nu, tā ir metodas, ar ko bērni paši, pat viņiem var uzticēties, pašiem iestudēt lugas. Lai viņi jūtās brīvi un iztēlojās dažādas situācijas, kas viņiem palīdz būt brīvākiem no to, par ko viņi nevar parunāt ar pieaugušiem. Cilvēks pārns ir jau trešais dramaturga asociācijas izdotais lugu apkopojums. Kā uzsver grāmatas izdevēji, šis ir gaidīts izdevums, jo bērnu un jauniešu lugas ir jo īpaši pieprasītas skolās. Līdz šim dramaturga asociācija ir izdevusi lugu krājumus, cilvēksvērs un cilvēktīkls. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.